Asus Zenfone 11 noteikti nebūs labākais kompaktais flagmanis, iespējams, ka vairs vispār nekad. Un šī arī nebūs elēģija Zenfone 10, un šī arī nebūs slavas dziesma Asus pilnvērtīgai ienākšanai lielo flagmaņu segmentā. Šajā telefonā ir daudz kas izdarīts pareizi, daudz kas iepriecina, bet ir arī šis tas, kas ir ļoti standarta un nekādas īpašas emocijas īpaši arī neizraisa. Kā arī stulbais kameras moduļa dizains, kurš neļauj normāli izmantot standarta bezvadu uzlādes stacijas, ir jāliek kaut kā šitā te un vienkārši es esmu mierīgs. Jā, šis dizains ir tieši tik tuvu vecākajiem Zenfone modeļiem, cik konsumer kanāls starp lielākajiem YouTube platformām. Bet, ja joks pie malas, tad šis dizains pretēji visam, ko Zenfone pēdējos 3 gados centās panākt, un beigās ir, izveidojis telefonu, kurš dizainiski šķiet kā rockphone telefons, tikai ietērps nedaudz glītāk, lai ķipa dotos uz operu. Un būs arī šobrīd ar vispopulārāko ekrāna izmēru starp telefoniem. Manuprāt, ar šo gājienu Zenfone ir zaudējis tā lielāko trumpi proti kompaktumu un ērtumu. Un tas arī kopumā dizainā un formfaktorā ir arī tās ievērojamākās izmaiņas šajā telefonā. Visdrīzākais, ka laikmetā, kurā tomēr dominē 6,6 un augstāk colu displeji, pircējs parastais vairs neskatās uz kompaktajiem tālruņiem un attiecīgi arī tādam tehnoloģiju milzim kā Asus apsīka argumenti vienam pašam turpināt šo te cīņu, laižot tirgu kompaktos tālruņus. Arī kāda būtu patiesība, viena lieta paliek nemainīga. Tas, cik jaudīgi ir Asus tālruņi, to specifikācijas parasti ir precīzi tādas pašas kā attiecīgā segmenta tā brīža standarts plus vēl bišiņ. Iekšā ir Snapdragon procesors, konkrēti Snapdragon 8 Gen 3, pieejamās atmiņas 256 vai 512 GB ar 12 vai 16 GB operatīvo atmiņu. Gandrīz 6,8 colu zemes enerģijas jeb LTPO AMOLED displejs ar līdz 144 Hz ekrāna atsvaidz. Galvenā kamera 50 megapikseļu platleņķa un 32 megapikseļu telefoto ar 3-kāršu optisko palielinājumu un selfiem ir 32 megapikseļu kamera. Baterija ir it kā liela 5500 mAh ar 65 W ātro vada uzlādi un 15 W bezvadu, kas izliecina, ka viss būtu lieliski. Tiesa, baterijas darbības laiks bija arī tāda pirmā anomālija, kuru es pamanīju. Iespējams, ka tas bija tikai manā testa modelī, bet šoreiz baterija lika nenormāli vilties šajā telefonā. Ok, kaut ko varētu varbūt vēl novelt uz lielāku jaudu, lielāku ekrānu. Bet tas neatbild uz jautājumu, kāpēc tad Zenfone 10 ar mazāku bateriju varēja būt viens no labākajiem telefona baterijas darbības laikiem, kāds vispār ir testēts kanālā. Lai kamēr šim bija viens no sliktākajiem, nudien, dīvaini un nesaprotami. Ok, arī Zenfone 9 neizcēlās ar ilgu baterijas darbības laiku. Līdz ar to ir drošāk teikt, ka Zenfone 10 bija drīzāk izņēmums, nevis norma. Bet veiktspējā un lietošanā, pa lielam bez pārsteigumiem, ņemot vērā, ka pat testētais Rockfone 8 Pro senāk jau kanālā nebija pats jaudīgākais uz apskatu, šis te Zenfone 11 noslaucīja grīdu ar konkurentiem, arī ar to pašu Rockfone 8 Pro. Visam izlidoja cauri tā, it kā pat neiespringtu, izņemot baterijas darbības laiku, kurš bija pārliecinošs sūdīgākais rezultāts, bet visos citos pielietojumos tikai labākie rezultāti. Un šos te lieliskos rezultātus papildina arī telefona, es teiktu, ka pat ļoti labā uzbūves kvalitāte. Gorilla Glass Victus 2 stikls priekšā, matētā, stiprinātā stikla aizmugura, kura praktiski neatstāja nekādus pirkstu nospiedumus, lai arī kā tu tur censtos. IP68 ūdens aizsardzība, alumīnija rāmis, nevis kaut kāds tur titāns vai nekā mūsdienās, bet who cares par titānu. Viss atbilst tiem priekšrakstiem, kuri tiek sagaidīti no flagmaņa 24. Gadā. Dizains, kā jau minēju, ir pilnīgi jauns un nebūs priekš katra, man patīk pēlākā un krēmkrāsas telefona dizaini melnais, tā. Un tie arī ir tādiem nelieliem Asus akcentiem, kuri arī īstenībā ir novērojami lielā daļā Asus Zenbook datoru. Tas A burts kaut kā iepīts iekšā. Un ņemot vērā, ka šiem telefonu modeļiem nopirkt dažādu izmēru vāciņus būs visdrīzākais neiespējami vai pagrūtāk, ir jāuzteic tas, ka tie vismaz izskatās savādāk un ir aci piesaistošāki par lielu daļu konkurentu. Telefona kameras modulis gan ir, tāds man personīgi nepatīk. Kaut kā šķiet, atrauc no tā kopējā dizaina, tā kā tiešām ārpus konteksta. Telefona kameru spējas un attiecīgi arī kameru lietotne ir viens punkts, kurš arī īstenībā ir ļoti polarizējošs. No vienas puses,
Kameras tehniski ir top. Ir 6 asu optiskā lēca stabilizācija, kas praksē nozīmē, ka nu, galvenā lēca nu, tā kā karājās iekšā un tiek stabilizēta, lai video jau startā izskatītos labi. Piemēram, ļoti daudziem konkurentiem nav šādas optiskās lēca stabilizācijas. Tālāk sensori nu, it kā iet līdzi laikam ar saviem 4K 120 kadriem slow-mo, ja palienātajā režīmā filmēšana līdz pat 8 kadru uz 4 kadru filmēšanai. Ir 30 reižu zooms, kurš nu, ir kaut cik lietojams, bet lēcu sensori tomēr kopumā nu, nav gluži tas, ko es piemēram novēroju Xiaomi 14 līmenī. Īpaši to varēja novērot no spilgtas saules pārējot ēnā, kad mainās šis te dynamic range. Telefons manāmi neturēja līdz automātiskajā režīmā, nodemonstrēšu un uzreiz atvainojos par vēju mikrofonā, tad, kad filmēju, nepadomāju par to, bet nu, kā ir tā jādzīvo. Jā, vējš, protams, baigi nepalīdz un mans mega iedegums arī neiesmēnā. Nu, dynamic range strādā, negrib strādā, bet nu katrā ziņā selfika kameras spējas un es esmu reāli, kur tu var redzēt koka ēnā. Es izēju ārā, saule man tagad ir virsū. Nu jā, nu selfie kamera nav varbūt tas lieliskākais piemērs. Bildes, lai arī izskatījās labi, tomēr, ja paskatīsies to Xiaomi 14 apskatu vai kādu citu telefonu apskatus, nu, īstenībā jau redzēs atšķirību. Lai arī tās nav sliktas, by no means, tās nepiedāvā arī neko, nu, tādu. Tiesa, ir arī kaut kādas tur mākslīgā intelekta lietas ieliktas iekšā, bet, manuprāt, tas vairāk liek uz tādu, nu, AI haipu, nekā reālu mākslīgā intelekta palīdzību to telefonu lietošanā, ja piemēram salīdzinā ar Samsung. Piemēram, autofokusa maiņa video laikā tiek pasniegt kā mākslīgā intelekta feature, kaut būtībā nav nekas jauns. Vai arī Android iestrādātā bilžu meklēšana pēc kaut kādiem tur atslēgvārdiem arī skaitās stipri primitīva feature, tur, piemēram, marts 2023. Gads sērčā ierakstīt. Come on. Bet ir arī relatīvi jaunas lietas. Tas, kas kameras lietotnē ir tāds kā automātiskā sejas noteikšana, kas uzreiz dod sajūtu, ka nu, šis pasākums jau ir bišķiņ nopietnāks nekā konkurentiem. Vēl, piemēram, kas iztrūkst no mākslīgā intelekta, kas jau ir lielā daļā novērojams, ir tas, ka, piemēram, nav nekāda bilžu rediģēšana ar mākslīgo intelektu, nu kā, piemēram, Samsungiem. Nu kaut vai tāda lieta, kā izvilkt kaut kādu tur lietu, ko stabu vai cilvēku no fotogrāfijas. Bet nu labi. Visā visumā arī foto un video testi, kaut kādi kadriņi un momentiņi. Tātad Zenfone 11 kameras, es neesmu saulēnējā Tenerife, bet pelēkajā Rīgā atpakaļ. Selfie kamera uzņem Full HD 30 kadri sekundē. Stabilizācija caurmērā ir top līmenī. Vismaz atkal jau pēc tā, ko es varos un redzu telefonā. Tagad pārslēgsies uz galveno kameru, kura ir spējīga filmēt 8,24 kadri sekundē, bet es esmu ieslēdzis, cik daudz fonu trokšņu, esmu ieslēdzis 4,60 kadri sekundē, kas ir arī ļoti šobrīd jau standartīgs izmērs, kādā filmēt video, piemēram, consumer video, viss tiek filmēt standartā 4,50 kadri sekundē dēļ. Lietām pārāk tehniski informācija, bet jā, stabilizācija ir līmenī. Dynamic range, nu, uzspiežam uz debesīm, uzspiežam uz troļa, uz debesīm, nu kaut kāds ir. Bet katrā ziņā vislabāk dynamic range un vispār ēnu un gaismas attiecību tu varēji redzēt tieši Tenerifes gaišajā kadrā. Visādi citādi, ieslēdzot vēl joka pēc 8K filmēšana ir jāskat, ka kameras ir normālas. Cik šī māja izskatās spilgta vismaz displejā. Jēziņ! Nu jā, tik daudz apmēru par kameru video kvalitāti. No 8K līdz 4 kadri telefonā izskatās ļoti čopī. Pēc apstrādē, protams, jau, kad ir apstrādāts, būs bišķi savādāk. We'll be right back.
Vēl interesantām lietām ir jāizceļ 144 Hz 2500 nītu spilgtais AMOLED displejs. Tiesa, tie 144 Hz pieejami tikai spēlītēs un tikai tajās, kuras atbalsta šādu te ātru atsvaidzi, un tad ir jāpalaiž Asus Game Genie lietotne iekšā spēlītē un jāiestata šie te 144 Hz manuāli. Ikdienā arī, lai izvēlētos starp ekrāna atsvaidzi, ir jāveic pāris nērtas un, manuprāt, neloģiskas darbības iestatījumos, lai iespējotu plūdenos 120 Hz. Bet citādi, lieto telefonu ir itin ērti un parasti un pierasti. Viss ir ļoti ātrs, ērti sasniedzams, Android ir stabils, kā jau standarta nostrādāts Android. Tiesa, personalizēšana ir salīdzinoši neliela ar citiem Android 14 telefoniem. Folderus, piemēram, īpaši nevari mainīt. Vidžeti, tādi paplikāki, tāds Android standartiņš vien ir. Interesanti man šita Asus izpildījums ģeneratīvajām ekrāna tapetēm, kas ir viena no lietām, kuru viņi nemin pie mākslīgā intelekta, bet tehniski laikam skaitās. Tas ir arī tāds bišķiņ primitīvs, ja salīdzina, piemēram, Samsung iespētom. Un pie tam sākumā tas bija nenormāli lēns, un tikai pēc tam, kā dīzelītis ziemā, kad iesilis, sāk strādāt ātrāk. Tā, ka jūtami ātrāk par pirmo ģenerēto. Ja tiesa, tās ģenerētās bildes bija vienkārši vairāk vai mazāk kaut kādu krāsu variācijas diezgan tādam robustam pamata templētam. Izņemot pārsteidz mani sadaļā, kur tiešām varēja redzēt, ka tas gala rezultāts ir ar lielāku variāciju, bet tāpat tas caurmērā starp kaut kādām 10 bildēm 7-8 fokusējās uz vienas krāsu paletes bildēm, kas šķita nedaudz dīvaini. Vēl interesanti nianse šķita papildinātā meklēšana iestatījumos dažādās valodās, kur parasti, ja tu meklēji iestatījumu setingos, vajadzēja meklēt tajā valodā, kādā ir iestatīts telefons, piemēram, tur vienmēr ieslēgts ekrāns vai vienmēr ekrānā, vai kā tur viņš saucās latviski vai always on. Bet tagad tu vari leju pielādēt citas valodu pakas, lai meklētu arī citās valodās. It kā jauks papildinājums, bet arī, pa lielam nekas tāds groundbreaking. Dažādās niansētās fičās šeit ir viss kaut kas foršs. Arī telefona uzbūves kvalitāte ir top. Bet kopumā uzbūvē, šis man šķiet tāds neveikls hibrīds starp ROG Phone ar savu uz malu, piemēram, nobīdīto lādēšanas portu vai austiņu portu, kas ir tāda viena no retajām lietām, kur atkal nāca līdz no Zenfone iepriekšējā. Tāds dīvains puskoka lēcējs. Programmatūras fīčas dažas ir foršas un noderīgas, bet kopumā, manuprāt, tā mākslīgā intelekta birka ir pielikta klāt vairāk nosaukumam nekā tādai reālai funkcionalitātei vai kaut kādam papildus noderīgumam tev kā lietotājiem. Par savu prasīto cenu šis telefons īstenībā ir labs, lai arī nekāds tur dizaina paraugs, tas gluži kā iepriekšējais Zenfone modeļi, low-key ir gaming telefons, izpogā konkurentus jaudā un nekarst vispār, nav pieņēmis baigos kompromisus visā savā uzbūvē īsti ne uz ko, un tāpat laikā arī nepārsteidz ne ar ko tirgu, vienkārši labs telefons. Vienkārši. Paldies, ka noskatījies šo apskatu, droši padalies ar šo te kanālu tālāk, nospied patīk pogu, un mēs ar tevi tiksimies jau kādā no nākamajiem video. Atā!